Čau, čau! Viens ierakstīja komentāros, ja? Vienu bīdāt komentārs, lai es visu triku pamēģinu tā kā nosmēties. Nu, visu triku rādot smējos. Nu, tad skatieties, kā man sanāca. Čau, čau, čāviņas! Parādīšu vienu kāršu triku. Un šim kāršu trikam man vajag divus dūrus. Vienkreiz dūrus un, nu, man vajag vēl viens. Divi griezošie kreiču stūri. Labi, tagad sāk stop. Op, stop. Un ielagošu kārti, ja atriez prātā. Un es to atstāšu turpat vidū, kaut kur pa vidū, ja? Samaisīšu kārts, lai nu torču nezinu, nu kur tā kārts ir. Viss pavisam godīgi, ja? Nāc, pārbaudot tos divus dūrus, ka nu tur starp arī nu pilnīgi nekā nav. Nu tur nekas nevar iet, ja? Viens dūzis, divi dūži. Viens dūzis nokšu tā, viens, divi, trīs. Un kā atrada dūzi, tie divi meli dūži, atrada trešo dūzi. Nu es nevaru, nu pasties, nu visas kārtas. Runākas kopais maksā divreiz. Nu neko. Iešu strādāt pie skopā. Tikamies rītā.